Re, viss ēters ir te! Šajās dienās daudz pieminam Latvijas vēsturi un par mūsu valsti kara griežos runās arī topošajā karavīru piemiņas muzejā. Tas top Lesternē kādreizējā kroga ēkā pretī baznīcai un brāļu kapiem. Pirmais objekts – bunkurs – jau iekārtots un plašāk par to Aijas Kīncas reportāžā. Pēc senas fotogrāfijas izveidotais bunkurs iekārtots tā, kā tas izskatījās 1944. Gada ziemā, stāsta tā idejas autors. Situācija jau bija briesmīga, ka sākoties Ziemassvētku kaujām, tā ievainoto evakuācija bija stipri apgrūtināta. Ja? Un nācās sniegt pirmo palīdzību tur patās uz vietas. Standarta darba galds ar kartēm, kur tika pieņemt visu lēmumu sakariekārts, lai varētu operatīvi reaģēt, un, protams, neiztika arī bez atpūtas vietām, kur karavīriem gulēt. Jā. Kara laikā bunkurs bija gan dzīves vieta, gan vieta, kur patvērties no ienaidnieku uguns, un Lestenes apkaimē bunkuru netrūkst. To tādu bunkuru jau, protams, bija daudz, ja pozīcijas izveidotas, tad, ja mēs paskatījies šajā apvidū, ir daudzās vietās ir saglabājušies vēl ierakumi no tā laika un arī bunkuru sistēmas. Ne visi bunkurā redzamie priekšmeti ir oriģināli, bet daudzi ir pieredzējuši karu. Oriģināli ir telefons, mēbeles, ko mēs redzam, benzīna mutes, kas ir pa krāsni uztaisīta, maizes kastu Vācu armijas. Tās ir tās oriģinālās lietas, kas šeit atrodas. Pārējās ir ļoti precīzas kopijas, ja, kas būtībā neatšķirās ne ar ko. Bunkurs ir pirmais iekārtotais objekts lielajā ēkā, kādreizējā krogā, kas atrodas tieši pretī Lestenes baznīcai. Šo ēku organizācija Daugavas Vanagi atpirkusi no tās īpašnieka ar mērķi veidot piemiņas vietu gan kaujām, gan Lestenei. Par šo īpašumu ir Daugavas Vanagi samaksājuši, un viņš ir uzdāvināts pašvaldībai ar mērķi veidot Kurzemes kauju muzeju. Kauju muzeja izveide ir kopīgs vairāku Latvijas un pasaules organizāciju darbs. Ir nodibināta biedrība, kuras sagās Latviešu karavīru piemiņas biedrība Lestene. Un šo biedrību dibinātā ir pasaules Daugavas Vanagi, pasaules brīvo Latviešu apvienība, Latvijas ģenerāļu klubs, fonds Nameis, kas arī faktiski ir kopā ar ģenerāļu klubu, Latviešu virsnieku apvienība un Lestenes draudze. Tātad šis brīnums, par ko es runāju, ir Latviešu apvienošanās kopējam mērķim, kopējam darbam. Nu, būtībā karš jau nav nekas labs. Tas nav. Tās ir nāves cilvēku, jā, sagrautas dzīves. Bet, kā mēs redzam vēsturiski, ja mēs vienmēr esam cīnījušies par savu zemi. Pārāk daudz tie gribējuši kļūt par saimniekiem. Un vienmēr mums ir nācies cīnīties, lai mēs to savu patstāvību varētu nosargāt. Nu, zināms, ka latviešu karavīrs ir labs karavīrs. Ja ne, velti mūsu karavīri pieminēti gan rietumos, gan austrumos. Ja. Nav tik vienkārši bijis ar latviešiem, sāksim ar strēlniekiem, ar to pašu leģionu, brīvības cīņām, jā, un arī tagad, jā, mūsu karavīri pildot pienākums misijās ļoti labi sev parādījuši. Bez bunkura apskats šeit iespējams doties arī mežā, izstaigājot kauju vietas. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.